Aiztājies ausis un gatavojies, jo mēs ārdīsimies, bļaustīsimies un plēsīsim visu, kas mums ir. Man sauc trakais 13, jeb lauznis vienkārši. Un pie manis katru reizi viesosies kāda sabiedrībā zinām personība, kas ies cauri dažādiem dusmu uzdevumiem, krās punktus, lai pēc tam tos varētu iemainīt par kādiem vērienīgākiem objektiem, ko šķaidīt kulminācijā. Šī ir anturāža! Un šodien pie mums ciemosies neviena cita kā Latvijas YouTube scēnas ikona, digitālā satura veidotāja Sindija Lozgačova. Aplaudēt visi, ne? O, super, super. Čau, prieks tevi redzēt. Vai tev ir pieredze ar šitādām lietām? Nav, bet esmu vienmēr vēlējusies šādu pieredzi. Zīmēsim brīnumus. Katram pa vienam šķīvim, katram ir jāizliek tas, ko mēs šobrīd jūtam. Aiziet! Klausies, Sindija, tu esi jau gadiem šajā satura veidošanas pasaulē, un tu sāki jau ļoti agrā vecumā. Cik tev bija gadi, ja drīkst jautāt, kad tu sāki šo visu? Un kā tas vispār? Tas jau tev no bērna kājas bija skaidrs, ka tas ir kaut kas, ko tu vēlies darīt? Es nezinu, cik apzinīgus un ilgtspējīgus lēmumus tu pieņem 13 gadu vecumā. Noteikti, ne tik ļoti, cik tu. Bet, jā, 13 gadu vecumā es ieliku savu pirmo YouTube video. Un, ja gribu rēķināt, tad tagad sanāks jau pusdzīvi daru to. Es teiktu, ka, kopš pat es sevi atceros, tu noteikti biji viena no tām figūrām, kas dominēja tieši YouTube scēnā, un tagad jau, man liekas, arī sociālos mēdījos tu esi ļoti veiksmīgi translējusi savu darbu uz arī pārējām platformām. Kādi varbūt ir izaicinājumi lielākie, kas bija tad, un varbūt kādi ir tagad tie lielākie izaicinājumi, ar kuriem tu saskaries, veidojot un radot saturu? Manā sākumā es biju viena no pirmajām, kas sāka taisīt saturu latviešu valodā, un tad tas bija fenomenāli. Par mums rakstīja ziņu portāli, un tas bija kaut kas jauns visiem. Šobrīd, man liekas, ka ir izcils laiks jebkuram sākt to darīt, jo ar TikToku tu vari dabūt sev auditoriju, pie kuras es strādāju 10 gadus, es nezinu, gada laikā. Jā. Jo ir tie cilvēki, kas patērē to saturu. Savukārt ir grūtāk izcelties, jo mēs esam konkurenti. Jā. Bet jūti arī savā starpā ar kolēģiem to kaut kādu konkurenci? Varbūt ne tā personīgi, bet var redzēt, kurš tur kādai kampaņai vairāk tiek izvēlēts, kurš mazāk. Kas ir kaut kas, ko tu ieteiktu 13-gadīgai Sindijai varbūt darīt citādāk, vai ja tu būtu atkal viņas lomā? Es nezinu. Man liekas, ja es būtu kaut ko mainījis savā ceļā, tad šajā punktā es būtu varbūt kaut kur citādāk, ja es kaut ko būtu pamainījis. Bet, ja varu vienu lietu, tad varbūt netik publiski dalīties ar savām emocionālajiem pārdzīvojumiem. Es nedomāju par sekām, ja piemēram es pirms, 9 gadiem ieliku video par to, ka man gāja slikti. Jā. Man bail, ko tu tur dari. Tu neuztraucies, tu runā, kas tev jāsaka. Es ieliku publiskus stāstus par to, kā man iet slikti, un es atvēru durvis daudziem maniem vienaudžiem, kuriem nav cilvēku, kam pastāstīt, ka viņiem ir kādas grūtības. Viņi vēršās pie manis ar to, bet es neesmu terapeits vai jebkas, es varu padalīties ar savu pieredzi, bet man cilvēki uzticās ar saviem bēdu stāstiem, tādēļ, ka es reiz esmu publiski dalījusies ar to, un tā ir šausmīgi liela atbildība. Jā. Tu esi gājusi cauri savā, es atļaušos teikt, īsajā dzīvē tik daudziem posmiem, un šeit mums ir 3 dažādas bildes ar Sindiju tad, toreiz un tagad. Kas ir kaut kas, ko tu vēlēsi, lai viņi zina? Tai pirmais Sindijai es viņu vēlos ļoti samīļot. Un pateikt, ka tas ir 1. septembris, pirms 1. septembra jaunā skolā es aizgāju uz radio interviju, un es biju tik priecīga. Tas bija tāds popularitātes viens no, es teiktu, augstākais punkts. Un pēc tam, kad es aizgāju uz to savu sapņu skolu, negāja viegli. Es tur biju uzreiz Sindija Lo, neviens man nepazina kā vienkārši Sindiju. Un par mani smējās pasniedzēji, par mani smējās skolas biedri, un mans sapnis
sabruka. Tad es vēlos viņu samīļot. Man žēl paliks sevis. Šī Sindija? Tā Sindija ir apmēram tajā punktā, kur man sāka palikt ļoti slikti ar mentālo veselību. Un tad es sāku ar to dalīties internetā, un tas ir tas brīdis, par ko es tikko runāju. Jā. Viņai arī vajag apskāvienu. Nu, tad noslēdzošā? Tā ir Sindija tikko. Priecīga, laikam. Dzīvo savu labāko Instagram influenceres dzīvi, taisa satura sadarbībām. Viņai viss ir kārtībā. Vai bieži lemjot par kaut kādām nākotnes lietām, tu ņem galvā to, kas ir noticis pagātnē? Es teiktu, ka esmu ļoti sentimentāla un es ļoti bieži vien kavējos pagātnē. Un ir labi atcerēties gan labo, gan slikto, kas ir noticis. Man liekas, man tas ir svarīgi, jo tad kāpēc es vispār kaut ko daru un kaut ko piedzīvoju, ja tas ir tikai tajā mirklī. Jā. Es, kā varens mākslinieks, esmu pabeidzis savu darbu. Pirmie minējumi varbūt kādam ir. Nevienam. Tātad tā ir saulaina diena ar zālīti. Tas ir ugunskurs. Tu teici, ka tur ir ugunskurs? Redzi šito oranžo? Varbūt tā neizskatās, bet... Es teiktu, tā ir kāda pirts mājiņa. Vai tu vēlies padalīties ar savu šedevru? Šis ir process. Process. Šis ir process. Tātad vārds process ietērpts vienā gleznojumā. Jā. Jā. Un tas vēl joprojām ir procesā. Un tas nekad nebeigs būt procesā. Es no tevis atvados. Ja tu vēlies kaut ko atgādināt savam procesam, šis ir īstais laiks. Man bail. Nē, nu procesam šis nāks par labu, jo tas būs nākamais. Ja nesaplīsīs, lūdzu nesmieties neviens. Es apsolu. Tīpaši tu. Kam tur ko nesaplīst? Sindija, es apsveicu. Tev ir pirmie 10 punkti no manis. Tu esi lieliski izdarījusi savu darbu. 4 priekšmeti, 4 jautājumi. 4 atbildes, ko var sasniegt tikai sašķaidot esošo objektu. Vai Sindijai tas izdosies? Kādas tev ir asociācijas ar šo smuko krāsu? Zila ir mana mīļākā krāsa. Man liekas, ka šis ir metams. Tur tie gliteri tā smuka aizlidos, ne? Viņam ir tāda aura, es tev pilnībā piekrītu. Ļoti labi. Un pirmais jautājums arī mums ir izkritis, kur lapiņu redzam. Neredzam. Nē, redzi gan. Redzu gan. Vot, redzi. Vai tu kādreiz atskaties uz saviem pirmajiem video? Ir tā, ka man ir fiziskas un emocionālas sāpes skatoties no savus pirmos video. Es nevaru. Bet tas ir cringe dēvētājs? Jā, tas ir nenormāls cringe. Ir kaut kādi mani vecie video, ko man prieks atskatīties, kas ir kaut kādi vlogi no vasarām ar saviem draugiem. Bet mani pirmie video, man liekas, es viņus nevarētu noskatīties. Ja man kāds samaksātu, es viņus, protams, noskatītos, bet tā labprātīgi apsēsties un skatīties, nē. Ir kaut kādas dzīves situācijas, pēc kurām es krinžoju. Es esmu iemācījusies to, ja es krinžoju, tas nozīmē, ka esmu tikusi kaut kur tālāk, ir notikusi izaugsme, tādēļ atskatoties, man ir šīs sliktās sajūtas. Un ja tādas nebūtu, tad tas būtu baisāk, jo es būtu palikusi tāda pati. Nākamais priekšmets ir sīrupa buņģu. Man bail. Man arī. Būs labi. Jā. Es vispār tikšu līdz, pag man jāpamēģina. Tu tiksi. Vēlreiz, tu arī! Vēlreiz! Kas tā pa burku ir? Kas tā pa burku bija? Trakie, viņi kaut titānu ir devuši mums. Tas nav stikls vispār. Kad tu jūties pati visīstākā? Es pat nezinu, ko es tajos brīžos daru, bet es pagājušo gadu nonācu pie tāda jauna, laba teiciena, ko es sev atgādināju un teicu skaļi.
kad brīžos, kad es jūtos vislabāk un visīstāk un visdzīvāk, es teicu, ak, Dievs, kā es mīlu dzīvi. Es nezinu, kuros brīžos es varbūt kādā koncertā vai kaut kur ar draugiem izbraucienā vai kā, bet tie brīži, kad es varu pateikt, ak, Dievs, es mīlu dzīvi, es zinu, ka tas ir vislabākais punkts. Es nezinu, gan šis varētu būt sarežģītāk, šis varētu būt neplīstošāk, bet šī ir maza naktslampiņa, stāvlampiņa. Es parasti pret visām savām mantām ļoti rūpīgi izturos. Ideāli, ka tā nav tava manta, vai ne? Ideāli. Tas ir vienkārši lieliski. Lieliski. Varbūt varam vēl vienu šitādu dabūt. Jā, man liekas, ka es jau jūtu, ka tur ir maza bukta iekšā. Varbūt tu vari stiprāk bišķiņ. Līdz sprāks. Man bail. Jā! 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 Vēlreiz! Vēlreiz! Jā! Varbūt izkrita jautājums? Kādēļ cilvēki paši sev uzstāda mentālās veselības diagnozes? Vai tā ir diagnoze, ko tu pats sev uzstādi, vai tu atrodi speciālistu, kurš tev palīdz nonākt? Tā ir tāda kā nedaudz skaidrība. Varbūt tas tik labi nestrādā, ka tu pats to sev uzstādi. Diagnoze ir kā iespēja strukturēt iekšēju haosu un atgūt kontroles sajūtu. Jo tajā brīdī, kad mūsu grūtībām ir dots konkrēts vārds, ir vieglāk arī saprast, ko ar tām darīt. Taču ir sarežģītāk, ja diagnoze sāk kļūt par daļu no identitātes, kur mēs ārkārtīgi identificējamies ar vienu vārdu vai frāzi, jo cilvēks nav tikai depresija, trauksme vai paaugstināts asinsspiediens, cilvēka būtība ietver daudz vairāk. Ja mēs sevī sajūtam šo iekšējo haosu, ir vērts sev pavaicāt, ko es patiešām šobrīd jūtu. Taču, ja ir aizdomas par konkrētu diagnozi, tad to apstiprināt vai precizēt vienmēr var palīdzēt speciālists. Man liekas, tas ir kā paskaidrojums sev. Bet tad, kad tu to pats izdari sev, nevis speciālists, tu nevari sev gluži palīdzēt. Jā. Vai zināt, kāds ir tas ceļš, lai varbūt kaut kā atvieglotu savu dzīvi. Bet man liekas, tas ir vienkārši no tā, ka tev iet grūti, piemēram, un tu centies rast atbildes uz jautājumiem. Mūsu 4. priekšmets. Kas būtu pirmais cilvēks, kam tu piezvanītu, izmantojot šo telefonu? Viņš iet? Laikam neiet. Es piezvanītu sev, lai atrastu savu īsto telefonu. Reāli. Šis ir labs. Šis telefons, es domāju, ka šito tu čisti tiksi galā. Es gribētu viņam iesist ar āmuru, man liekas. Lieliski izvēle. Okay. Jā, vēlreiz. Pasties, cik skaisti. Iemauc vēlreiz. Jā. Lieliski. Lieliski. Super. Jā. Paldies. Pa šito tu nevienam nepiezvanīsi? Nē. Grūtākais lēmums tavā dzīvē. Man ar tiem lēmumiem ir tā, ka ir kaut kas tāds nopietnāks jālem, kas var izmainīt manu nākotni vai ko. Bet man liekas, es ļoti vados pēc sajūtām. Un ja arī ir tomēr satraukums tajā izvēlē, kāds būs tas dzīves lēmums, es atkal sevi mierinu, bet šajā gadījumā ar to, ja es to tajā brīdī nenožēloju, man nav nekāda iemesla pēc tam to nožēlot. Ja es to nožēloju uzreiz, tad ir jāveic pretējā darbība. Laiks pārbaudīt Cindijas precizitāti. Cīnīsimies savā starpā un noskaidrosim, kurš labāk trāpa mērķī. Ja to darīs Cindija, viņas kontā 10 punkti. Ja to darīšu labāk es, dosim Cindijai 5 punktus. Tūlītās būs paraugu demonstrējums, meistarklase. Skatās un mācās, bet neatkārtojiet mājās tikai. Es varu netrāpīt nekur tūlīt. Viss cieņa, tev ir 5 punkti tavā kontā, es tev atļaušos dot 5. Kā atšķirās tavs skatījums uz negatīviem komentāriem varbūt kādreiz, un kā tagad uz tiem skaties? Agrāk noteikti tie man varēja arī novest līdz asarām vai kādam nervu sabrukumam. Jā. Bet ar
heitu dzīvē es sāku saskarties pirms es sāku taisīt sociālo tīklu saturu. Tas bija tāds, laikam, bulīngs skolā. Tādēļ man liekas, ka es piedzimu būt gatava negatīviem komentāriem. Jā. Varbūt ne piedzimu gatava, bet kļuvu gatava tiem ar laiku. Es nesen ar vienu savu video sasniedzu tādu plašāku auditoriju. Jā. Un man liekas, tagad tā heitošana ir tik attīstījusies Latvijā, ka viņi var sadalīt tādās kā turpat, kur esi drīz, bet vairāk strīnieki. Tas ir tie 3 punkti. Jā, turpini, neļauj manai neprecizitātei tevi apstādināt. Viens ir tāds, pirmais heits būs par tavu izskatu, tad nākamais būs, ka vainīga ir valdība, vienalga, ko tu dari vai runā. Un tad trešais, plašākais slānis, ko man parasti ir visgrūtāk sasniegt, bet tas ir gandrīz vai I made it moments, ja es saņemu komentāru krievu valodā, kas arī noteikti saka par to, ka visi politiķi ir vainīgi pie jebkā. Tev jātrāp vismaz 10. ir. Vismaz. Tas ir vēl viens 5. Es par kaut kur trāpīju. Tas ir vēl viens 5, man liekas. Atkal 3 punkti, ja? Tas ir 6, jā, man kopā ir 6. Tu esi par 4 punktiem šobrīd priekšā. Cik svarīgi tev tagad ir dalīties ar kaut kādu to savu stāstu par mentālo veselību? Jo šobrīd piekritīsi, varbūt tā vēl joprojām ir diezgan tabū tēma. Man liekas, ka ar to ir svarīgi dalīties, jo tas var arī, ja tu esi, piemēram, satura veidotāja pozīcijā un cilvēks skatās, cik skaisti tu dzīvo un ceļo un iepērcies un izklaidējies, tad varbūt tas ir tāds viens no veidiem, kā pat ne ar, vienkārši ar sajūtām. Dažreiz pat teikt, es jūtos ļoti labi šobrīd, vai es jūtos tā nepārāk labi tādu kaut kādu sarunu veidot, jo man liekas, tas ir tik normāli runāt par to, kā mēs jūtamies. Tas jau manā gaumē ir. Jā, par daudz ar tevi runāju, es sāku pārvērsties. Par trīnieku? Par trīnieku. Cik man tagad punkti ir? 16. Un tev arī ir 16? Nē, cik tev ir? Man ir 13. Kas ir tad tās lietas, ar ko tu lepojies sevī? Es lepojos, ka es neesmu padevusies. Tāpat arī šobrīd cenšos nenokart degunu to, ka tu izrāvies vadībā. Nereti ir tā, ka es par saviem sasniegumiem priecājos visvairāk. Un tad, kad es dalos ar kādu un esmu tik priecīgi, tad es atpakaļ saņemu tādu daudz zemāka līmeņa prieku, un tad tas arī manu prieku nosit. Un tad es cenšos tā sev piepildīt ar to, ka ja es pati sev kā varu uzsist pa to plecu un teikt, ka šis ir tik foršs labi, ka tu tā izdarīji, tad saņem to piepildījumu pati no sevis. Jā. Nē! Mēs varam piezūmot. Tas ir trīnieks. Es metu ar zilo krāsu piezūmotāju. Tu meti trāpīji te? Jā! Tu tikko zaudēji. Kā tu jūties? Ļoti priecīgi par tevi. Bet tas ir superīgi. Man tu nezaudēji savu titulu. Tu ļoti runāji daudz par procesiem un par to, ka ir jāattīstās. Kas ir tāds viens zīmīgs notikums, kas tevi ir ievedis tādās slēdēs, kādās tu šobrīd ej? Terapija. Vai tu ieteiktu visiem to? Ja ir sajūta, ka ir gatavs tam vai vēlas pamēģināt, noteikti, jā. Super. Tu par šo uzdevumu, diemžēl, esi nopelnījusi 5 punktus. Kādus? Sorry. Jā, jo es uzvarēju. Atkal. Tu esi nopelnījusi 5 punktus par šo uzdevumu, un kopā tev ir 55 punkti nopelnīti. Nu ko, tas brīdis ir beidzot klāt. Sindija cītīgi ir krājusi punktus visas spēles laikā. Un tagad ir laiks tos iemainīt šķaidkartē. Šodien šķaidkartes piedāvājumā televizors, radio, ventilators, pudeļu komplekts un trauku komplekts. Tu gribi televizoru? Es ļoti gribu televizoru. Labi, es tev došu televizoru. Lieliski. Labi, es arī varbūt gribu televizoru.
Mēs varam noteikti sadalīt. Būs tik daudz televizoru. Mēs varam dabūt 2 televizorus. Varbūt kādu pudeļu, kādas pudeles. Vai varbūt kādu šķīvīti vēl, krūzīti. Var tādu miksu. 3, 2, 1! Zinu, ko es gribu pamēģināt pret to galdu vēlreiz kaut ko izšķirt, jo man toreiz Man paņem malā televizoru mazliet? Nē. Sašķēdīja pilnīgi visu pārējo. Tikai nebļauj ļoti skaļi, lūdzu, labi? Tu esi pievarējis milzu kalnu šodien, bet lielākais stāv tev pretī. Man teikt, kamēr tu šķaidi? Nē, es jau izšķaidīju. Okay. Mani var atrast Instagramā un TikTokā kā Sindija. Like, subscribe, comment. Un nepietiks vieta, tu manam Būs jāraksta 2 rindās. Ui. Skaisti.